Labvakar, Liene! Labvakar, Latvijas televīzijas skatītāji! Baltijā namā šovakar valda patiesi svētku noskaņojums. Publika jau sāk ierasties, lai godinātu labākos profesionāļus, kur šovakar saņems augstāko Latvijas valsts apbalvojumu mūzikā – Lielo mūzikas balvu. Un kā pirmo uz sarunu es aicinājusi Lielās mūzikas balvas 2022 žūrijas priekšsēdētāja Daina Marko. Labvakar! Labvakar! Kāda ir bijusi šī iepriekšējā gada, tā teikt, mūziķu raža, kādi ir bijuši tie notikumi galvenie, kam jums bija vērts visvairāk pievērst uzmanību? Vai kaut kas ir atšķirīgs no citiem gadiem? Jā, patiešām notikumi bija ļoti, ļoti daudz, ļoti liela žanriska daudzveidība, daudz dažādu jomu, dažādu žanru koncertu. Un arī es teiktu, ka diemžēl arī Covid ietekmi tomēr bija jūtama, jo, kā mēs zinām, pagājušā sezona bija pirmā, kad mēs varējām sākt koncertzālēs brīvāk elpot, gan tiešā, gan pānistā nozīmē. Un pat tiešām liels prieks, ka koncertzāles atkal ir skatītāju pilnas. Šis laiks ir viesis arī zināmas, nu, teiksim, izmaiņas, korekcijas, jo žūrija nebija viegli tādā ziņā, ka bija tādu daudz jaunu žanru, un arī nākošā žūrija nebūs viegli, jo tādu starpžanru veidu koncertu neapgūtu jaunu norišu vietu. Mūzika vairs neskan tikai koncertzālēs, mūzika skan visdažādākajās vietās un uzrunā arī dažādas auditorijas. Tātad ne tikai koncertzāles, bet arī mazākas, gan laukos, gan ārpus Rīgas, gan arī tādās pilnīgi neierastās vietās, jauniešu pulcēšanās vietās, un tas arī tātad šie te jaunie formāti nebija vienkārši šī te izvēle. Bet jāsaka arī, ka, piemēram, nominācijā gada koncerts, šī izvēle trim nominantiem ir konceptuāla, tur ir izvēlēti triju žanru, varētu teikt, koncerti, kuri faktiski savā ziņā visi ir uzvarētāji. Nu, un tad balsojums izšķirs to, kurš tad ir balvas ieguvējs, bet es teiktu arī par visiem nominantiem, ka tie ir uzvarētāji jebkurš no viņiem. Tad šovakar gaidām arī ļoti daudzveidīga muzikālā programma. Paldies, Daina, un lielisku jums vakaru. Paldies. Un šovakar būs dažādi citi jauni priekšnesumi un arī pārsteigumi. Un uz sarunu man ir pievienojusies Nīderlandē dzīvojošā latviešu diriģente, kura ir nominēta kategorijā par izcilu interpretāciju – Krista Audere. Un jūs šovakar uzstāsieties ar Akadēmisko kuru Latvija. Jā. Kādas ir sajūtas būt gan nominētai, gan arī uzstāties šīs diezgan prasīgās auditorijas priekšā? Paldies, nu jau lielāks satraukums tagad. Protams, tas ir ļoti liels saviļņojums, bet man arī ļoti liels prieks, ka mēs varam uzstāties un ka man nav jāsēž un jāklausās visu pārējo mūziķu uzstāšanos, ka es tiešām varu piedalīties ar savu muzicēšanu šovakar. Tas noteikti pastiprina svētku sajūtu. Pilnīgi noteikti. Un tas ir vēl viens koncerts, nevis lielā gaidīšana, kā to varētu gaidīt. Ko jūs šovakar atskaņosiet? Mēs atskaņosim Franka Martēna, kas ir nīderlandiešu komponista dubultmeistars daļu Credo, kas ir diezgan monumentāls notikums. Lielas jums paldies. Es arī jums novēlu lielisku vakaru un svētku sajūtu turpinājumā. Un mēs no jums atvadamies. Es vēl tikai gribu atgādināt, ka Lielā mūzikas balvas tiešraidi var klausīties Latvijas Radio 3 klasika un skatīties pēc panorāmas Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Un jauku vakaru jums, Liene!